Čau, Pauli! Čau! Nu, kā tev gāja šodien, pastāsti? Šodien man gāja pietiekam labi, bet atbraucu uz Gonkni, jo mājās negribēja sēdēt, tāpat tās mājās nav ko darīt. Un tāpēc uz Gonku atbraucu pabraukāties. Forši Gonki bija? Gonki bija forši, sagatavot laba. Visi braucēji daudz interesanti. Gonki bija interesanti. Patikās braukt trīs braucienus pa pieciem apļiem? Braukt patikās, bet braucieni likās diezgan īsi. Minijam viņš beigt mazā trasīt, bija minūte apus un 5 minūtes īsti braucienas sanāk. Kā vispār minijam viņš patīk braukt? Pabraukāties jau var pa mājām, interesanti pabraukāties, ka atnāk no skolas. Un tā jau interesantāk, bet ar krosinieku interesantāk višķīt. Kāpēc interesantāk krosinieku? Tāpēc, ka var leciens leikt vairāk, ātrums lielāks. Šitas neiet tik šerp, jā? Ja? Tik šerp ne, bet iet jau arī diezgan. Tev jau tur tāds nopietnais tas vērķis, es skatījos. Tur pa priekšu tur kniedai baigais ātrums. Kas tas tev ir tur? Baigais tur speciālais? Nē, speciāls nav. Jūrkalnē Gonkā ieraudzījām, iepatikās nopirkt. Aha. Un tā tu šitā laida tagad brauks visu sezonu mini-MX-ā? Nē, mini-MX-ā nesanāk visu sezonu, jo Holandē Gonkas sakrīt ar superkaus daudzs Gonks. Vienīgā varētu būt, ka šī vienīgā Gonka, kad esmu arī minējām miksā. Jā, nu skaidrs. Nu labi, lai tev veicās, tad riktīgo mocīt, kā saka, un ceram tevi redzēt atkal uz startu kādā no superkausiem. Jā, paldies, un ceram, ka tikšu superkaus. Trasēs Holandē, Beļģijā, Taku Ahā, ir vēl lielas problēmas. Tas 77. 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